mēs esam kravu apgrozījumu brīdī ostā, bet jūsu komentārs ir kāds? Nu, komentārs ir tāds, ka, protams, Ventspils brīvosta, tā ir sadaļā, pa ko atbild brīvosta, tas viss funkcionē perfekti, gan ir teicami dziļumi, lai varētu pieņemt maksimālo, maksimālo iegrimi kuģus, kāda to ierobežo dāņu šaurumi, gan arī piestāņu un tehniskais stāvoklis ir ļoti labs, gan arī visa navigācijas sistēma, kuģošanas sistēma, kapteiņa dienesta darbs un viss, par ko atbild brīvos pārvaldes. Savukārt par kravu piesaisti un kravu apstrādi atbild terminālu. Un terminālu darbs ir nu, ļoti, ļoti lielākās daļas ļoti slikts. Būs līdz pasliktinājis savu darbu ir Ventspils naftas termināls, jo nu, viņu interese ir tirgot preci pa lielāko cenu, viņi ir tirgotāji, un līdz ar to viņiem tas kravu apjoma apgrozība, viņiem ir tā maz svarīga, savukārt brīvostai svarīga kravu apgrozība, jo no ienākuma ir no ostu nodevām, jo vairāk kravas, jo lielāk ienākuma, jo mazāk kravas, mazāk ienākuma. Nu, pilnīgi dramatiski un traģiski slikti strādā tādi termināli kā Kālija parks. Šogad nav pārkrauta neviena tonna kālija, neviena tonna. Modernākais Eiropā akmeņogļu termināls strādā arī ļoti, ļoti slikti. Oktobrī neviena tonna ogļu nav pārkrauta, neviena tonna. Ven Bunkers būtiski pasliktinājis savu darbību, tirzniecības osta ļoti slikti strādā. Nu, un tas kopējais visiem šiem termināliem, izņemot Ventspils nafti, ir tas, ka tur galvenais vadītājs ir ģenerāla prokuratūras uzticības persona, viņa ieceltais pārvaldnieks Rudolfs Meironi, kas ir pilnīgs nejēga tranzīta biznesā, neprot veidot komerciāli izdevīgs, apusē izdevīgs attiecības ar klientiem, un klienti ar viņu vienkārši atsakās strādāt. Nu, tā es varu diemžēl komentēt. Pārējie visi jautājumi ejiet pie Kalmiera un prasiet, kāpēc viņam viņš tā patīk, un kur te ir valsts iegūmums, ka nav kravas. Nu, kaut gan Kalmieram, protams, darba alga no tā nemainās. Vai Ventspilī ir 20 miljonu tonnu vai 10 miljonu tonnu, nu, viņam no tā nesilts, neaugsts. Savukārt viņa padotājiem ir kaut kādas specifiski saprotamas intereses. Nu, līdz ar to arī viņi stāv klusu un saka, nē, visi kārtībā, nekas nav jāmaina. Nu, tas ir viņu varā, viņi to arī izmanto. Bet tas ir ne valsts un sabiedrības intereses.